Rēzeknes novadā Jaunstrūžānu pamatskola ik gadu uzlaboja izglītības kvalitāti, aicinot jaunus pedagogus un veicinot skolēnu interesi par pulciņiem, kur skolēns var realizēt savas ieceres un idejas. Šogad no mācību gada sākuma pamatskolas direktors uzņēmās jaunu iniciatīvu veidot robotikas pulciņu. Pirms gada atpakaļ skolas direktoram bija iespēja apmeklēt kursus tieši par robotiem. Modernas un mūsdienīgas informācijas tehnoloģijas ienāca beidzot arī Jaunstrūžānu pamatskolā. Tas ir tas robots, ko mēs iegādājāmies pateicoties Rēzeknes novada izglītības pārvaldē, kad tika izsludināts konkurss projektiem, lai mēs varētu iegādāties inventāru priekš skolas lūk tādām aktivitātēm, pulciņiem. Šis pulciņš ir pieprasīts un izraisa lielu interesi skolēnos. Viņiem ir iespēja aktīvi un radoši darboties. Šobrīd skolēni ir tik ļoti aizraujušies ar robotiku, ka tur pavada daudz sava brīvā laika ārpus stundām. Mēs darbojamies kaut kur no janvāra, un man tieši patīk tas, ka mēs darbojamies ar robotiem un braukām pa sacensībām un paņēmām pirmo vietu. Ļoti interesanti programmēt robotus. Tas ir laikam, manuprāt, visinteresantākais. Protams, ļoti interesanti redzēt pēc tam, kā tas sanāca un nojaut kādu mājiņu. Man visvairāk patīk būvēt robotus. Un, var viņus visādāk uztaisīt. Nodarbības bērniem notiek vienu reizi nedēļā, taču pirms sacensībām tiek strādāts ļoti intensīvā režīmā. Šobrīd robotikas pulciņu apmeklē 7 skolēni. Lai pilnveidotu savas zināšanas, skolēniem ir arī iespēja apmeklēt robotikas nodarbības Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā, kur iegūtās zināšanas paši cenšas pielietot, veidojot robotus savā skolā. Vecāki neiegulda šeit nauduņu vispār. Tātad nauduņi iet no Rēzeknes novada pašvaldības finansējumā un daļēja arī pagasta pārvalde. Ja? Bet viens tāds robots ar visu programmatūru maksā 500 eiro. Šobrīd jau skolas vadība kaļ plānus par nākamajām sacensībām, kur parādīt savas zināšanas un meistarību. Direktora mērķis ir panākt, lai skolā būtu vēl lielāks skaits robotu, lai varētu iesaistīt vairāk skolēnu, kā arī rīkot sacensības skolu starpā, lai noskaidrotu spēcīgāko komandu. Gan sumo cīņās, gan līnijas sekotāju disciplīnās. Skola lepojas ar iegūto pirmo vietu robotu sacensībās Cēsīs nominācijā Robota dizains. Nākotnē daži no šiem bērniem noteikti savu dzīvi saistīs ar mehatroniku vai inženierzinātnēm.